Labdien! Mēs esam Viedokļu līderu skola un mēs turpinām mūsu online apmācības. Un šodien mēs stāstīsim par virtuālo pasauli. Tātad virtuālā pasaule starp botiem, troļļiem, interneta huligāniem un ilūziju par anonimitāti. Liels paldies mūsu šodienas lektoram Kristīnai Līpiņai, komunikācijas ekspertei, kas ir gatava par šo te visu runāt. Un pēc tam šis ieraksts būs atrodams Viedokļu līderu skolas YouTube kanālā. Kristīna, lūdzu! Labdien! Vispirms paldies lekcijas rīkotājiem par to, ka uzaicinājāt. Paldies visiem, kas ir atraduši laiku šodien pieslēgties, un es ceru, ka mums būs vērtīgas diskusijas, un sāksim tad ar tādu teorētisku ieskatu, kas papildināts ar maniem vērojumiem un atziņām. Es komunikācijas nozarē strādāju jau daudz vairāk kā 20 gadus, un pēdējos gadus strādāju padziļināti pētot gan dezinformāciju, gan arī interesējoties par to, kas notiek ar sociālo mediju platformām, lietām internetā un pārējo. Par ko mēs šodien runāsim un kāpēc tagad man neiet slaids uz priekšu? Jocīgi. Laikam troļļi šodien uzdeva. Te troļļi ir atnākuši jau pirms viss ir sācies. Es tiešām nesaprotu, kāpēc viņš... Ok, bet... Tā... Labi... Kaut kas viņam nepatīk, bet... Jā, otrais slaids jau redzēt. Jā, es ceru, ka uz priekšu... ok, viņš bija iestrēdz vienkārši. Tad īsumā es iezīmēšu tādu tā kā plānu, par ko mani lūdza sagatavot pārskatu, un man uzreiz ir jāsaka tā, ka kad es gatavoju slaidus un domāju, ko man stāstīt un kā man stāstīt, es sapratu, ka tas laiks, kas mums ir atvēlēts, ir ārkārtīgi neliels, un man ir jāaptver tā kā tas pilnais spektrs, lai jūs saprastu lietu būtību, un tad mēs diskusijas daļā savukārt varēsim diskutēt jau padziļināti un varbūt ar lielākiem piemēriem. Bet jā, sāksim ar nelielu tādu pārskatu par tiešsaistes vidi. Tad pievērsīsimies tam, kas tad ir boti, kas ir troļļi un kas ir ļaundari vai huligāni tiešsaistes vidē. Man īpaši lūdza arī sagatavot tādus padomus vai pārskatu par to, kā tad reaģēt uz troļļu uzbrukumiem vai uz botiem un kā vispār rīkoties tiešsaistē esot. Tad mazliet arī pieskarsimies kiberhuligānismam, vajāšanai un pārnodarījumiem tiešsaistes vidē, un visbeidzot parunāsim par to, kas tad ir netiķete un kā būt prasmīgam tiešsaistes vides lietotājiem. Es pieņemu, ka visi no jums ir kādā no sociālo mediju platformām. Visi no jums visticamāk iegūst informāciju no interneta ziņu portāliem vai portāliem, lasa blogus, skatās vlogus, paši veic dažādus ierakstus, tā tālāk un tā joprojām. Tas, kas ir tā ļoti skaidri jāsaprot un jāapzinās, ka tiešsaistes vide šobrīd ir kļuvis tāds tā kā mēdījis pati par sevi, un tā informācija, kas tur nonāk, ļoti retos gadījumos tiek pakļauta, kā teikt, tādai redakcionālai vērtēšanai, un vesela jūra ar izaicinājumiem ir saistībā ar to, kādi ir sociālo mediju platformu noteikumi, ko cilvēkiem tur ļauj darīt, ko neļauj, kā pārkāpums kontrolē, kādi sodi tiek piemēroti vai kā tiek ierobežota visatļautība. Tad tas ir vesels milzīgs temats.
par ko mēs šodien tikai pieskarsimies garām ejot, bet viena no lietām, ko es gribēju teikt, ka mēs šodien īpaši neapskatīsim mākslīgo intelektu, tikai tiešām, pieminot, ka tāds eksistē. Mākslīgajam intelektam mums būtu jāatvēl krietni vairāk laika, bet jūs redzēsiet, ka arī tas te ir klātesošs visā, par ko mēs runājam. Un attiecībā uz kiberkaru, kas ir kļuvis no teorētiska jēdziena par mūsdienu realitāti, arī to mēs apskatīsim tikai daļēji, neiedziļinoties visos propagandas līkločos. Lūk, tad sāksim ar to, kas tad ir boti. Un boti, tas ir saīsinājums no vārda robots. Un tie ir, faktiski tās ir interneta programmas un interneta mehānisms, kas darbojas bez aktīva cilvēka līdzdalības. Un kāpēc mums būtu par to jārunā tieši tiešsaistes vides saistībā? Tādēļ, kā ar botiem mēs satiekamies arī sociālajos medijos, ir boti, kas tātad apzināti vāc sev sekotājus, un tad šis te konts profils vai vietne vai vēl kaut kāda datu apkopošanas mehānismas pārdod tos tālāk. Un otrs, ko es domāju, var pamanīt, tās ir tā dēvētās komentāru rūpnīcas, kur botiem ir iedots tātad kāds konkrēts vēstījums, un viņi brīvi pārvietojās pa visdažādākajām interneta vietnēm un vienkārši postē to vēstījumu, kāds no šiem te robotiem ir iedots. Mūžīgais jautājums par botiem ir, vai tie ir labi, vai tie ir ļauni. Visos gadījumos jāsaprot, ka boti ir jaudīgi. Par to, vai tie ir labi un ļauni, tur ir jāatbild katram pašam uz to jautājumu, kāda mērķa pēc tas bots ir radīts. Un te mēs nonākam pie tā, ka patiesībā, pat ja jums šķiet, ka jūs ar botiem, varbūt esat saskārušies maz vai gandrīz nemaz, jūs ar botiem visticamāk esat saskārušies ļoti daudz. Un vispirmām kārtām ir jāsaprot, ka arī lielās meklētāju programmas Google, Yahoo un citas arī ir boti. Tātad tās ir robotizētas programmas, kas vāc informāciju, apkopo pēc jūsu izvēlētiem meklētāju vārdiem, atrod, grupē informāciju un tā tālāk un tā joprojām. Pie labajiem botiem ir pieskaitām arī chatboti, vai kā es tos latviskoju, tērzētāju boti. Tās ir programmas, kas palīdz dažādos veidos. Tur var būt gan cilvēkiem ar īpašām vajadzībām programmas, gan programmas, kas palīdz iepirkties. Tie var būt digitālie palīgi mājaslapās, kur varbūt jums mēģina pastāstīt par to, kādi pakalpojumi tiek sniegti un tā tālāk un tā joprojām. Un nevar noliekt, ka šie ir pirmie divi, es teiktu, ka ir acīm redzami tādi labie boti, vai ne? Mēs tos izmantojam un tie ir ērti un sniedz cilvēkam atbalstu. Un tad tie nākamie, kurus es te esmu izšķīrusi, ir tādi, ar kuriem mēs diez vai gribētu satikties, ja vien esam gudri domājoši un gribam, lai mūsu dati ir drošībā, lai informācija, kas ir mūsu datorā vai planšetē vai citās viedierīcēs ir drošībā. Tie ir šie trīs nākamie, kas ir tādi, no kuriem mums būtu jāuzmanās un kurus būtu jāspēj atpazīt. Viens ir boti, kā es tos saucu par ietekmeļiem, tās ir programmatūras, kas izplata noteikti ziņojumus ar mērķi mainīt mūsu domas. Un
jūs tos varat nepamanīt, jo dažkārt mēs zinām, internetā ne visi startē ar savu īsto vārdu uzvārdu. Varbūt ir Jānis 1, 2, 3, tad ir Jānis 4, 5, 6, un tad ir Jānis 8, 9, 10. Un visi šie Jāņi postē vienu un to pašu vēstījumu. Un tam vēstījumam tad ir tāds mērķis, lai mēs sāktu domāt, ka tas, ko viņi saka, ir pareizi. Mēs mazliet vēlāk parunāsim arī par to, kā to parādību sauc kopumā, bet tātad, ja jūs redzat, ka ir virkne vienādu komentāru vai ļoti, ļoti līdzīgi komentāru, tad ir skaidrs, ka tie nav cilvēki, kas tos izplata, bet tā ir programmatūra. Tad es domāju, ka katrs no mums ir saskāries ar botiem karavīriem, jeb botiem, kas uzbruk datoriem un apdraud datus. Dažkārt tā var būt ārkārtīgi faktiski vienkārša lieta. Es pat esmu iekritusi savulaik uz to, ka man ļoti tuva draudzene atsūtīja čatā saiti ar tekstu mūsu fotogrāfijas. Un ko es izdarīju? Skaidrs, ka man vajadzēja apskatīties, kas ir mūsu fotogrāfijas. Tālāk notika botu uzbrukums, un es ilgu laiku patiesībā netiku no tā visa vaļā, jo boti manā vārdā izsūtīja visiem maniem paziņām un draugiem mūsu fotogrāfijas. Uzminiet, tā kā es esmu kārtīgs, uzticams cilvēks, visi vēra vaļā un inficējās, un tas bija tik briesmīgi, un man bija kauns, bet es vienkārši nezināju, ka šie te vēstījumi var būt tik personificēti. Šobrīd es domāju, ka jums nav noslēpums nevienam. Mēs redzam, kas notiek ar tām Netflix ziņām, kur nāk ziņas, ka jums ir jāapmaksā rēķins. Tāpat nāk uzaicinājumi uz tiesas procesiem, kur rīt iztiesās jūsu lietas. Un, diemžēl, cilvēki šīm saitēm klikšķina, ver vaļā ziņojumus, grib apskatīties, kas tad tur īsti pa lietu, un tādā vīzē principā ļauj pieeju saviem datiem. Un tas beidzamais, ko es šeit esmu ielikusi kā vienu no tādiem biežāk sastopamajiem botu veidiem, ir boti zombiji. Kāpēc zombiji? Tāpēc, ka līdzīgi kā zombiju fantastikas filmās, šīs te botu programmas uzbruk datoriem, pārvērš tos par botiem, un principā mūsu dators var kļūt par tādu tā kā staciju, kas tālāk atkal darbojas un ir kļuvis par daļu no šī te datu ievākšanas un uzlaušanas instrumenta. Tā, zinu, ko man vajag. Jā, Rasma, lūdzu. Jums jautājums? Nē, jūs netīšām saslēdzāties, labi. Un te mēs atgriezīsimies pie jēdziena, kas man pašai liekas ārkārtīgi interesanti, un man liekas, ka jums tā kā līderu skolas apmeklētājiem šis arī varētu patikt. Šis jēdziens nav bieži lietots, bet, manuprāt, ārkārtīgi svarīgi zināt, ir īpaši, ja mēs domājam par demokrātiskiem procesiem, par līdzdalību, par to, kā cilvēki iesaistās, kā cilvēki izsaka viedokli, un kā vispār veidojas process sabiedrībā. Angliski astroturf ir mākslīgais zālājs. Tas ir tas, ko ieklāja futbola laukumos varbūt, vai kādi cilvēki savos dārgos dārzos, bet tātad tas ir mākslīgs zālājs. Un šādi sauc gadījumus vai kampaņas, kad liels skaits botu vai arī apmaksātu troļu mērķtiecīgi izplata vienu un to pašu viedokli. Un tas mērķis ir ietekmēt sabiedrisko domu un faktiski mainīt notikumu gaitu sabiedrībā. Un šī te metode ir diezgan baisa. Pirmkārt, šajos gadījumos
jūs varat rēķināties, ka jūs šo viedokli sastapsiet pilnīgi visur. Vai tie būtu ziņu portālu komentāri, vai tie būtu, nezinu, jūsu mīļākā influencera ieraksti, zem kuriem virknējas attiecīgi šī te informācija, vai tas būtu YouTube video, zem kura tiek postēti šādi ieraksti. Kas to izmanto? Pasaulē to bieži izmanto politiskās partijas un lielās korporācijas. Nu, principā vai nu lai panāktu izmaiņas, visbiežāk mēs runājam šeit par izmaiņām vēlēšanu rezultātos, vai arī pārdotu produktu vai pakalpojumu, kurš ir maz pazīstams, nav tik kvalitatīvs un tā tālāk un tā joprojām. Un kāpēc šis ir mākslīgais zālājs? Tāpēc, ka kad mēs domājam un runājam par demokrātiju, tad parasti daudzi mīl teikt, ka kaut kādas lietas nāk no saknēm, no tautas, ka iedzīvotāji vai iedzīvotāji kopā ar pašvaldību vai iedzīvotāji kopā apvienojoties apvienībās vai ar politiskajām partijām rada idejas un tālāk tās virza. Un to sauc par grassroots. Un tātad kaut ko tādu, grassroots no angļu valodas, kas aug no saknēm, kas ir iznācis dabiski. Nu, tad šis te astroturfings jums liek domāt, ka milzīga daļa cilvēku ir iesaistīta vai piedalās, bet patiesībā tā nav. Un tāpēc tas ir astroturfing, tas nav no saknēm, tas ir mākslīgs zālājs, mākslīga lieta, ko mums uzliek pāri. Vēl te ir viena tāda teorija, kas man pašai ir ārkārtīgi mīļa no komunikācijas teorijām, kuras gribētu arī jums izstāstīt, kas ir itini viegli saprotama un šajā kontekstā arī svarīga. Tā ir teorija par klusuma spirāli. Kur tātad ir tā, ka nereti mēs domājam, ja par to kāds skaļi kliedz, tad tā domā daudzi. Un tad līdz ar to, tāpēc, ka tā domā daudzi, tad varbūt es sliekšos piekrist tam kliedzējam, jo viņš kliedz skaļi. Neviens skaļi nebļaustītos par lietām, kas ir svarīgas tikai vienam cilvēkam vai mazai grupai. Un te ir kļūda, ja mēs sākam šādi domāt, jo tāpēc, ka mēs nezinām, cik daudz cilvēku stāvēs šī skaļā viedokļa. Un savukārt tie, kas domā pretēji, sāk klusēt, un tad tā spirāli vienkārši šādi te vijas. Skaļākais aiziet uz augšu un ir visredzamākais, un savukārt tie, kuri varbūt ir vairākums, sāk klusēt. Un es domāju, ka tie, kas nodarbojas zināmā mērā ar astroturfingu, arī domā par to, ka jo cilvēki redzēs vairāk šādus ierakstus, tātad masu, jo mēs varētu sasniegt labākus rezultātus, zināmā mērā labākus rezultātus un ietekmēt šo te domu. Jā, lūdzu. Jā, tu teici, ka drīkst komentēt, jā. Vai varētu kādu piemēru šim, jo man liekas, ka tas, ar ko mēs saskārāmies Ukrainas kara sākumā, par to, cik bēgļi būs ļauni, kā viņi mums skaitēs, ko viņi dara un tā tālāk, tas tieši tāds arī izskatījās ļoti masveidīgs daudzās valstīs. Varbūt teiksi jā vai nē, un vēl kādu piemēru. Viens no lielākajiem piemēriem astroturfingam, protams, kur vislabāk to var redzēt, ir ASV un ASV prezidenta vēlēšanas, bet tas no mums ir tālu. Tas, ko tu mini, ir vairāk, te mēs runājam par dezinformācijas naratīviem, kurus apzināti tātad izveido un izplata arī ļoti bieži masveidā, gan ar botu starpniecību, gan arī ar troļu fermu starpniecību. Mēs par troļiem tūlīt runāsim, bet tātad te vairāk ir stāsts par to, ka viena vai otra valsts vai arī politiski grupējumi, dažkārt arī ekonomiski grupējumi veido šos te komunikācijas ziņojumus un izplata. Un ļoti bieži, pat ja tie liekas smieklīgi vai stulbi vai ļauni,
tas ir veids, kādā mēģina ietekmēt demokrātiju, kādā mēģina graut demokrātiskās vērtības, kas ir cieņa, brīvība, ja, miers. Un, jā, es domāju, ka naratīvi, ko izplata par Ukrainas bēgļiem, starp citu, ir atgriezušies šobrīd dienas kārtībā. Vismaz mani pēdējie novērojumi to rāda. Jā, tas ir, lai radītu šo te viedokli, kas ir balstīts nevis mūsu pašu pieredzē, novērojumos vai tādā normālas valsts dzīvē esošos notikumos, bet mākslīgi tiek kultivēts. Nu, nezinu, atņems mums darbu, kas ir pēdējie un kas ir ļoti, ļoti neglīti un briesmīgi ir, bet tas gan nav tikai par bēgļiem no Ukrainas, bet vispār par bēgļiem pasaules notikumu kontekstā, ka visi bēgļi atkal izplata slimības, bēgļi ir kā teikt, nevēlami, bēgļi atņem darbu, bēgļi dzīvo par mūsu līdzekļiem un tā tālāk un tā joprojām. Jā, bet es nedomāju, ka mums būtu tagad jāiedziļinās. Tā atkal ir cita lekcija, kur mēs varētu ķidāt, kā šie naratīvi pārvietojas, kas ir interesanti un kas ir arī pētījumos redzams un empīriskos datos. Šie naratīvi ceļo no valsts uz valsti. Principā pa Eiropu ceļo apmēram ar 2 nedēļu nobīdi. Tā mēs esam to papētījuši. Tas, kas šobrīd tiek runāts Francijā, pie mums būs apmēram pēc 2 nedēļām vai otrādāk, bet tas nozīmē, ka ir šīs tā organizētās grupas, kas konkrētas lietas izplata un masveidā. Vai es atbildēju, Diāna? Nu, gan jau kā atbildēju. Tā ir Diānai jau viss jau. Jā, liels cauri. paldies. Liels paldies, jā. Labi. Tad turpināsim. Man liekas, es ārkārtīgi lēni eju uz priekšu. Es te fonā skatos mazlietiņ to, nu, kāpēc tad atkal mēs nevaram. Ai. Nu, ok. Par troļļiem. Jūs visi zinat, ka troļļi ir skandināvu mitoloģijas neatņemama sastāvdaļa, un tur ir stāsti un pasakas, bet par troļļiem interneta vidē mēs saprotam tādus cilvēkus, kas grib pataisīt pirmkārt internetu traku, otrkārt viņiem ārkārtīgi patīk dusmas un naids, un lielākoties troļļi vēlas redzēt, ka tie, kas nav troļļi, paliek tikpat nožēlojami kā viņi. Par troļļiem runājot, viena lieta, kas ir tā pamata atšķirība no botiem, ir troļļi parasti ir cilvēki. Manuprāt, mēs varam izšķirt 2 veidu troļļus. Viena ir tie tātad, kas ir apmaksāti un kuru darbs ir trollēt citus, un otri, kuru cilvēku dabā vai sašķobījušās morāles dēļ, nu vienkārši tā sanāk, tāda ir šo cilvēku uzvedība tiešsaistes vidē. Kur tad dzīvo troļļi? Troļļi dzīvo pilnīgi visur. Kur vien jūs vēlaties, troļļus jūs varat atrast. Parasti jūs varat identificēt troļļus pēc tā, ka viņi lielākoties slēpj savu identitāti, lielākoties tie ir anonīmi konti vai profili, taču, diemžēl, pandēmija atklāja citu šķautni vēl, un nu pat arī cilvēki ar visu vārdu, uzvārdu un reālu bildi troļo uz nebēdu un ir rupji un uzvedas nepieklājīgi. Ko troļļi grib? Troļļi grib kautiņu. Troļļi grib kauties tā, ka siekalas un asins šķīst pa gaisu. Un troļļiem patīk draudēt, troļļiem patīk apsaukāties, troļļi mēdz stalkot cilvēkus, jeb izsakot, un troļļi mēdz dažādā veidā cilvēkus aizskart. Te mēs varam runāt gan par cilvēku garīgo
garīgo veselību, kur tiek norādīts, cik mēs esam dumji vai negudri, var tikt troļots par mūsu fizisko izskatu, ko internetā var redzēt vai no video materiālos vai bildēs. Tad tā ir troļu daba. Kā jūs varat atpazīt trolli? Troļi, un tā ir arī mana personīgā pieredze, troļi ignorē faktus. Troļiem neinteresē nekādi pētījumi, troļiem nav vajadzīgi pierādījumi, troļi nesarunājas racionālā veidā, drīzāk maina tēmu. Ja viņi jūs ir izkacinājuši par vienu tēmu vai apsmējuši, nu, tad var nomainīt uz nākamo tēmu, jo viss, kas viņus interesē, ir šī te miedarbība. Troļi dažkārt arī vienkārši mēdz ierasties racionālās diskusijās vai tiešsaistes sarunās, un tad attiecīgi raksta visādas muļķības vai postē jociņus un mēģina pievērst sev uzmanību. Galējie tie pārspīlējumi, par ko ir minēts arī šajā slaidā, troļiem nav vidusceļa. Viņiem viss ir vai nu vienā grāvī vai otrā, tātad balts vai melns. Mēs sīkāk neapskatīsim, bet visā pasaulē darbojas tā dēvētās troļu fermas. Tātad tie ir apmaksāti cilvēki, kas nereti strādā ne tikai individuāli, bet arī, kā teikt, pilnīgi tā kā troļu uzņēmums, kur viņiem tātad tiek dots uzdevums, un viss, ko viņi dara, viņi caurām dienām sēž tiešsaistē un troļo un dezorganizē interneta vidi. Kā rīkoties, ja jums ir uzsēdies trollis, kas komentē, piemēram, jūsu mājaslapu vai jūsu profilu nemitīgi vai mēģina izprovocēt jūs uz kādu negantu atbildes reakciju? Viena lieta un padoms ir neiesaistīties sarunās ar troļļiem. Ja jūs pats jūtat, ka varbūt, nu, piemēram, nezinu, jūs to tēmu konkrēti nepārzinat vai arī, jums nav laika, nevajag viņiem atbildēt, jo tas, ko viņi dara, šī viņu barība ir jūsu atbildes, vienalga kādas. Tas, ka tiklīdz kā jūs sāksiet, jums ir jārēķinās, ka tas ies garumā un plašumā. Vēl viena lieta, par kuru mēs nereti aizmirstam un esam ļoti pavirši, tas attiecas arī uz mūsu sociālo mediju un sociālo platformu lietošanas paradumiem. Ļoti daudziem cilvēkiem ir publiski profili, jebkurš var piekļūt jūsu bildēm, jebkurš var laikot jūsu ierakstus, jebkurš var redzēt jūsu pārdomas par dzīvi. Un kamēr tas ir, es nezinu, jūs stādat puķis vai jūs ar suni staigājat vai kaut kāds saturs, kas nav tik aktuāls plašākai sabiedrībai, varbūt jūs arī esat drošībā zināmā mērā, ja jūs neesat tik interesanti, toties tad, kad sākas, kad jūs paužat uzskatus, kas ir sociāli nozīmīgi vai sociāli ekonomiski vai politiski nozīmīgi vai interesanti, tad var gadīties tā, ka šie te jūsu labi domātie privātie ieraksti vai ieraksti draugiem pārvēršas par kaut ko tādu, kas iet kā tālāk ar troļu palīdzību vai kas principā ielūdz troļus viesoties jūsu profilā. Ja jūs tomēr izdomājat kauties ar troļiem, tad jums ir jārēķinās, ka troļus var sakaut tiešām ar faktiem. Un vēl troļiem riebis, ja pret viņiem ir laipni, un ja troļiem atbild ar humoru. Ar humoru es pati esmu atbildējis daudziem troļiem, un tas viņus tiešām sanikno, bet jāsaka, kā ir, viņiem arī tad viņi mazliet tiek izsisti no līdzsvara. Un jā, lūdzu pārdomājiet, kas tad ir tās jūsu sociālo mēdīju privātums un vai viss tas, ko jūs izvietojat sociālajos medijos, ir drošs no tādas perspektīvas, ka neliks jums ciest
vai nepadarīs jūs par sociālo mediju vai tiešsaistes slavenību. Šis ir viens piemērs, kur viena no Latvijā zināmām žurnālistēm, principā šie ir tikai daži ieraksti, ko viņa saņēma uz platformā X, iepriekš zināmā kā Twitter. Tad mēs redzam, ka te lielākoties cilvēkiem ir anonīmi konti. Ja tur paver dažus atsevišķus vaļā un paskatās, ko viņi vispār postē, tad jā, tie konti ir tādi, kas iet un vienkārši troļo pie jebkura ieraksta. Kā jūs redzat, te ir rupjības. Šīs nav lielākās rupjības, šīs ir tādas, ko var rādīt arī šādā te lekcijā, taču jāsaka, kā ir. Troļi nebūtu nav maigi, un ļoti bieži tie apvainojumi ir tādi, ka cilvēkam tiešām nāk raudiens vai paliek slikti ap sirdi no tā, ko troļi ir sarakstījuši, sarunājuši. Mazliet par kibermobbingu, jeb emocionālo pazemošanu. Tas arī ir fenomens, kas ir pēdējos gados kļuvis par klātesošu internetā vietnē, un visbiežāk, diemžēl, tas ir starp jauniem cilvēkiem un ļoti bieži starp bērniem, skolēniem. Un kas jums būtu jāzina par kibermobbingu, jeb emocionālo pazemošanu tiešsaistē, tā ir grupa cilvēku, kas izvēlas vienu, kuru vajāt, un dara to patiesībā 24 stundas un dažreiz arī 7 dienas nedēļā. Iemesli ir dažādi, ļoti bieži neracionāli, visbiežāk neracionāli, un katrā ziņā kibermobbings ir briesmīgs, jo, ja jūs varat iedomāties, nezinu, fizisku pazemošanu, piemēram, jūs ejat uz vidusskolu un klases biedri jūs apceļ, tad tomēr, kad beidzās nodarbības, jūs nokļūstat mājās, kibermobbings var turpināties neierobežot laiku, un neierobežotā vidē, jo faktiski no vienas platformas ierakstus un visu saražoto var pārcelt uz citu platformu, un tas viss turpinās. Un tas ir ļoti briesmīgi, kas attiecas vēl uz to, kādas tendences var redzēt. Diemžēl pēdējos gadus parādās bērnu, jauniešu kailbildes, kurš no kuru iemeslu dēļ kādam ir sūtījis vai devis vai rādījis, kas pēc tam tiek izmantots kibermobbingā, un kur šo te ziņojumu un ziņu ceļošanu ir ārkārtīgi grūti apturēt. Jo tas, kas ir jāsaprot, vienalga, cik ilgi šis te ieraksts ir bijis interneta apritē, internets nekad neko neaizmirst. Internetā var atrast pilnīgi visu. Ir programmas, kas to dara. Tad nav, varbūt jums liksies, ka jūs esat visu izdzēsuši, bet ir programmatūras, ar kurām var atrast ļoti daudz ko, un nav nemaz jābūt dižam datoriķim, lai to izdarītu. Tā kā šis ir atkal signāls, kas ir tie attēli, ziņas vai kaut kas, ar ko jūs dalaties ar citiem, un vai to materiālu kāds nevar sākt izmantot pret jums. Kas attiecas pret tādām nopietnām likumiskām lietām, tad šis ir, ja kāda no skolotājām vai kāds no jauniešiem grib pakratīt pirkstu, tad jā, šī ir Latvijas likumdošana, ka kibermobbings attiecīgi ir sodāma rīcība. Un par šo pārkāpumu var sodīt jau no 14 gadu vecuma. Tā kā visi tie, kas ir lieli varoņi un dara šādas lietas, tur var sanākt liels nepatikšanas un iestāties arī juridiska atbildība.
Šis ir viens piemērs, ar kuru gribēju padalīties par to, kā kaut kas, kas jums liekas varbūt domāts tikai jūsu draugiem vai varbūt, nezinu, kaut kādam šaurākam lokam var tapt par interneta tiešsaistes ziņu numur 1. Šis ir no 10. vai 11. oktobra, baidos sameloties. Zēns, kura sejā es uzliku klucīti, jo tas joprojām ir bērns un tā. Tad šis zēns bija ierakstījis video, kuru viņš platījās ar savā mājā esošiem ieročiem. Tur viņam bija tāds patronu čaulītis, un tad viņš stāstīja, ka vecākiem ir arī kaujas aprīkojums, ieroči, ar kuriem var šaut. Pagāja burtiski dažas stundas, un aicinātājs uz nemieriem jau saņēma policijas apmeklējumu. Un šis ir tāds, man liekas, ļoti labs piemērs. Protams, tas, ko viņi teica, ka viņš to ir sūtījis draugiem kā joku un tam līdzīgi. Tas video gluži, es neteiktu, ka tas bija ārkārtīgi smieklīgs joks. Un te ir arī stāsts par to, kas ir ziņa, ko jūs gribat kādam pateikt. Nu, konkrētajā gadījumā šis bērns aicināja nākt pie sevis, un viņš gribēja laipni dalīties ar savā rīcībā esošo arsenālu. Nu jā, te nu ir, un ja jūs paskatāties apakšā, tur, kur bildītē ir, tad 142,000 skatījumu šim video, un tas ir tikai Twitterī, jeb X platformā. Šis video ceļoja arī citviet, tā kā es domāju, ka čalis ir sasniedzis savu zvaigžņu stundu. Viņam ir rādītāji gandrīz tikpat labi kā prāta vētrai. Tad vēl atgriežoties pie tādiem padomiem, ko es ātri varu pārstāstīt, tad viena lieta, ko es teicu, ka uz tiešais apvainojumiem un pazemošanu nevajag atbildēt, jo tādā veidā jūs tikai paverat šo te Pandoras lādi lielāku. Ir jāsaglabā loģiskums. Tas, kas bieži notiek, ir, ka jums liekas, ka jums uzbrūk un tam līdzīgi. Ir jāsaprot, ka neviens nav viens, pat ja jūs esat viens pats ar savu viedierīci vai datoru, jums tomēr ir ģimene, draugi, paziņas, nezinu, skolotāji, sociālie darbinieki. Nav tā, ka jūs esat palicis viens tiešsaistes vidē, lai gan tā tendence, kas parādās, un arī stundu skaits, ko cilvēki pavada tiešsaistē, ir ārkārtīgi liels. Un tas, ka mēs sākam dzīvot TikTok realitāti vai X Twitter realitāti vai kādu citu realitāti, tie ir tādi draudīgi signāli, bet tas ir arī atkarīgs no katra mums, ko mēs izvēlamies un kā mēs savu laiku pavadam, cik daudz laika mēs atvēlam tātad šai te tiešsaistes dzīvei, kur nevienmēr mēs esam kopā ar īstiem cilvēkiem. Ja jums kāds izsaka draudus, vai ja jūs redzat, ka kāds rīkojas pretiesiski, vai kāds draud citiem cilvēkiem, tas, kas ir jādara, tātad veidojiet šos te ekrānšāviņus, saglabājiet ierakstus, lai jums būtu pierādījums, jo tas, ka jūs teiksiet policijai vai drošības dienestiem vai skolotājiem, ka rekur mani pazemo, man te draudēja un tā tālāk, un vispār es tagad neiešu kaut kur, jo man draud nosist, vai man mājās kāds grib ielikt bumbu vai nezinu, visas pārējās lietas. Jums ir jābūt pierādījumiem. Un tad, kad jums ir pierādījumi, bloķējiet, bez žēlstības dzēšat, bet neaizmirstiet vienmēr ziņot platformu administrācijām par to, ka šis ir tāda vai cita veida draudi, pazemojumi un tā tālāk un tā joprojām. Jā, ir gadījumi, kad tas nestrādā, kad šie te moderatori sociālajos mēdījos neuzskata, ka tas ir kaut kas, bet
es vien brīdi izklaidējos ķerot troļļus, un, ziniet, ar diezgan labām sekmēm. Vienkārši ir jāatrod tie pareizie ieraksti, kur viņš ir, kur tie draudi ir saskatāmi, nevis vienkārši ierakstu, tu esi muļķis. Tādu ierakstu, protams, neviens nebloķēs, bet tur, kur ir jau konkrētāki draudi, ja tādi ir, šādus ierakstus var panākt, ka bloķē un attiecīgi arī šie te cilvēki var tikt sodīti. Tas, par ko man ir 100% pārliecība, ka arī anonīmie uzbrucēji nekad nenoslēpsies pilnībā. Un te mēs redzam vairākus piemērus, piemēram, nesen cilvēki, kur domāja, ka viņi Telegram grupā var droši rīkoties, musināt uz nemieriem, musināt uz naidu, izteikt naida runu, ir uzsākta krimināla lieta pret 6 personām Latvijā, kas ir grupā darbojušās. Tā kā arī tā ilūzija, ka ja es esmu kaut kur noslēpies vai šajā platformā ir tādi un tādi privātuma nosacījumi, nē, internets nav tik anonīms. Un it sevišķi, ja mēs visi neesam augstākā kaluma hakeri, nevajag domāt, ka kaut ko var internetā noslēpt. Nevar. Un vēl mazliet, bet šim gan skriesim pāri, jo citādāk mums nepaliks laiks diskusijai. Runājot par netiķeti, tas ir termins, kas ir veidojies no 2 vārdiem, tātad no network un etiķet, kas ir internets un etiķete, un ir netiķete. Latviski izklausās mazliet dīvaini, bet šo te jēdzienu lieto saistībā ar digitālo un virtuālo pasauli daudzās valstīs. Man šķiet, ka vissvarīgākais princips ir uzvesties tiešsaistē tāpat kā īstajā dzīvē. Un, ja mēs dzīvē, tas jautājums, kas katram ir jāuzdod sev, ir, vai mēs īstajā dzīvē tieši tā rīkotos, vai mēs ietu, vai mēs kādu savā kvartālā apsaukātu. Vai mēs gānītos par kaut kādiem sabiedrībā notikušiem notikumiem pie savas ģimenes vakariņu galda, vai mēs apsmietu savus kaimiņienes kleitu vai klases biedrenes izskatu dzīvē. Interneta vide tādā ziņā ir briesmīga, jo tev ir visas iespējas mazliet sev anonimizēt un darīt pāri citiem. Un aizmirst par to, ka tu patiesībā dzīvē jau tā nedarītu. Vēl dažas lietas, kas ir ārkārtīgi aktuālas, kas man pašai liekas ļoti svarīgas, ka gramatiku neviens interneta vidē nav atcēlis. Ja jūs gribat, lai jūs ciena, tad ir jāraksta kārtīgi, jāraksta korekti. Vēl viena svarīga lieta, kas arī kļūst arvien aktuālāka, tas ir par citu privātumu un datiem. Vai jūsu kolēģi, darba biedri, klases biedri, draugi ļauj jums izmantot attēlus vai aprakstus, kuros viņi ir, vai arī jūs to darat uz savu galvu. Varbūt, ka ir cilvēki, kur nemaz negrib tikt jūsu ierakstos. Vēl viena lieta par ko es tā gudri esmu ierakstījis, bet pat tas pārvilkus pāri, ciena citu laiku. Un tas arī īpaši raksturīgs pēdējos gados, kad mēs ļoti daudz sazinamies internetā. Cilvēki raksta pavirši, cilvēki neievēro darba laikus, cilvēki neievēro diennakts laikus, cilvēki neievēro daudz ko, bet ļoti būtiski, lai jūs tātad paši par sevi radītu pieklājīgu priekšstatu un arī uzvestos jauki, tas ir cienīt citu laiku. Par vēl no šī visa, kas man liktos svarīgi jums atgādināt,
par apģērbu un vīdi, lai gan te ir izslēgtas kameras, mēs zinām daudzas anekdotiskās lietas, kas notiek, kad cilvēki domā, ka ja es strādāju no mājām, tad es varu strādāt apakšbiksēs. Ja es tagad gribu ēst un mums ir sapulce, es varu ēst pie datora. Un tad, kad man palūdz ieslēgt kameru, tad es metu savu šķilpu pa gaisu, vai arī es aizmirstu, ka man kamera ir ieslēgta un tur lietoju, nezinu, kādu dzērienu un guļu šupuļu krēslā īstenībā tajā laikā, kad man ir jāstrādā. Un tas ir arī stāsts par netiķeti. Mēs esam tagad satikušies, es priecājos jūs redzēt, jūs visi esat tos, kurus es redzu, ir jauki saģērbušies un sēž akurāti un skaisti. Un man liekas, ka tā arī ir cieņa un tas būtu ārkārtīgi svarīgi, kas ir jāatcerās par uzvedību interneta tiešsaistē. Par naida runu un par citām ļaunprātīgām lietām. Jā, tas ir kaut kas, ko es mudinātu darīt, ziņot par naida runu un atcerēties, ka pakalpojumu sniedzējiem ir pienākums konkrētā stundu skaitā dzēst šo te saturu, ja tas ir nelikumīgs. Naida runa mums Latvijā ir bieži sastopama. Naida runu dara gan anonīmi cilvēki, gan izved arī tie, kuri ir ar saviem vārdiem un uzvārdiem, tātad atpazīstamas personas, un tas nav nekas labs, un ar to būtu jācīnās. Nu tā, es esmu izskrējusi cauri, diemžēl pārsniedzot savu laiku, bet es ārkārtīgi cienu jūsu vēlmi uzzināt vairāk, un es centos ātri izstāstīt lielos vilcienos to, kas varētu palīdzēt jums labāk saprast, kas tad dzīvo tiešsaistes vidē. Ak jā, un te bija viena lieta, kuru es pati šo rakstot aizdomājos par to, ka otrais punkts, ka visbiežāk ar tevi tiešām sarunājas cilvēks, tikai atrodoties otrpus ekrānam, un te ir domāts ne tikai sarunājas, bet arī sarakstas. Tad rakstot šo, es sapratu, ka šis tagad ir ļoti tāds kutelīgs punkts, jo ar jums var sarunāties mākslīgais intelekts. Jūsu draugi var būt mākslīgā intelekta paziņas, jaunie varbūt mākslīgā intelekta radīti avatāri. Līdz ar to ir arī jāpārdomā par to, vai jūs tiešām zinat, kas ir tā sauktie jūsu draugi. Un šobrīd, attīstoties mākslīgajam intelektam, ir ļoti, ļoti jāpārdomā tas, cik daudz jūs atklājat par sevi un kam un ar kāpēc. Un te ir atkal labā ziņa, ka, protams, mākslīgais intelekts mums ir vajadzīgs gan, piemēram, veidojot, cīnoties meklējot zāles pret vēzi, pātrinot datu pārraidi, prognozējot vētras, taifuns un visu pārējo. Bet, jā, tad, kad mēs nonākam pie tādas personīgās drošības internetā, tad padomājiet labi, vai tie ir dzīvi cilvēki, vai tie nav boti, troļi vai mākslīgā intelekta radīti veidojumi avatāri, kuriem jūs uzticat pārāk daudz. Tā, paldies. Tagad gan viss. Paldies, Kristīna. Nu, mēs 100% esam pārliecināti, ka tu esi īstā Kristīna Liepiņa un nevis tā, kas komentē kā trollis interneta vidē. Un visi var būt pārliecināti, ka mēs esam īstā viedokļu līderu skola.